Tās ko vīnē, tās var nest te mājās, ja? Man tev šī ir mana. Viņš man ir spicis. Oh, yeah. Es. Šitas ir spicis? Šitas. Atāpi! Ai, nu tagad otru. Apaļūgali. Man abas viss. Tev ir vesela? Viss es izskritu. Nu, kurš paliks pēdējais? Jā. Ai, jā. Nē, man viss jau, man ir tās. A, kur spicēs? Šitais spicēs? Jā. Pagaida, tev spicēs ir šitas. O. Spicu galvu. Tur ir bērti. Nē, nu, zaudēt, īsti jā. Jā, jā. Ko, man tev pa galam. Tagad otru pusi. Otru galvu pagriez, jā. Kur tu smējies? Nu? Man stiprais. Ejam izdod mūs. Mēs ar Beāte ejam ārā. Jā. No, jā. Jā, sieminā. Davai. Ejam tam ir visu vēl nēdīs. Oi, oi. A. Mēs ejam, ja vēst mūs, mēs stājamies. Spico. Šito spico. Šitā ir spico, pareizi? Nē, šitā ir spico. Šitas ir spico, so... Re, kur ir? Oi. Nu. Pagaidi, pagaidi, badim, pagaidi. Badi, padaždi. О, man šitas galas, šitas. Bet man vēl šitas. Vadim, šitas galas. Tu no, snimai. Я хочу гуляй, я хочу. Я окей. А, šitas galas. А, negrijāt, nē. О, paldies. О, man negrijāt, nē, а я kā sābi jau. Es jūgu kitājumu. Давай, Сильная. Давай, я тут бережу. Давай. Попка, да. Нет, это... Тупой конец. Тупой конец. Давай, ну... Ну вот тупой конец уже все там было. Было, да. Да, теперь это... Ну, давай. Да. Говорит, тупой сам Es šito dabu no Oļēkas spicālā gala, man šito no Vadimu spicālā gala. Tīri nostunēt sāli tikai šito dabu no... Un apēc tagad to olīju. Ej, jūs tikai sāli vai noteikti, ja? Jūs zinu, ka sāli. Be previši. Man sasists. Mēs dāmi reko traukšu. O, mēs ar... A, kur spicēs sintie galas, Ieva? Kur sintie spicēs galas? Šitais? Jā. Labi. Davai, jā, tebie. Što? Ty mne davai. Davai, это попка, это... Один раз, что ты делаешь? Один раз надо. А почему Лария, а я когда была в Сурее бить? А я... Нет, боком тоже можно. Давай боком. Понял? Нет, боком. Во. У меня еще один есть. Давай. Но. Нет, здесь. Стоп.